Labrīt. Sāksim ar konferenci Stratkom dialogi. Kādi temati šoreiz būtu diez kārtībā? Nu, principā diezgan sagaidāmi. Tie lielie temati ir par to, kādā veidā tie vēstījumi, kas ir mums rietumu pusē, un kādi ir tie, kas ir Krievijas pusē, Ķīnas pusē, kā mēs savstarpēji spējam konkurēt. Būs, protams, sarunas par mākslīgo intelektu un kādā veidā tas ietekmē informācijas telpu. Ukraina, globālie dienvidi, nu, ļoti daudz dažādas tēmas, par kurām šobrīd nu, Stratkom speciālisti nu, teiksim, tā meklē atbildes. Un eksperti kādi vietējie ārzemnieki? Nu, principā šī ir lielākā Stratkom konference vispār nu, noteikti Eiropā, ja ne pasaulē. 700 vairāk kā dalībnieki, 40 vairāk valstis. Tā kā diezgan globāls skatījums būs arī cilvēki gan no Austrālijas, gan Japānas delegācijas brauc. Tā kā nu, tāda tiešām globāls skatījums uz lietām. Īstais laiks arī, kad pastīties patiesībā šobrīd ir priekšvēlēšanu gaisotnē, pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Līdz šim sekojot līdz vai novērot Latvijā vai citās Eiropas valstīs, kādi Krievijas vai tās satelīta organizācija mēģinājumi ietekmēt šīs vēlēšanas vai kaut kādā veidā veikt dezinformāciju kampaņās? Nu, dezinformācijas kampaņas jāsaka, ka, protams, ir, vai viņas ir lielas, vai kaut kas tāds ārpus normas, vismaz šobrīd nav novērots, bet nu, vienlaicīgi jāsaprot, 27 valstīs vienlaicīgi, tur nevienmēr uzreiz viss var noteikt. Pie mums, es teiktu, nekas īpašs līdz šim nav redzēts, bet nu, pēdējā nedēļa ir tā sulīgākā, protams, kad kaut ko var ietekmēt, bet es diezgan šaubos. Bet es domāju, ka tādās lielās valstīs kā Vācija, nu, tur jau ir nākuši ar vien vairāk un vairāk dažādas ziņas, ka nu, kaut kādi mēģinājumi tur ir, vai viņi būs nopietni. Nu, nu, šī nedēļa parādīs. Kas ir tas, ko Krievija un citi autoritārie režīmi mēģina panākt šo vēlēšanu kontekstā? Nu, principā, kā mēs redzam, pirmo reizi tas bija 16. Gads, kad Krievija iejaucās ASV vēlēšanās. Pamatmērķis ir radīt haosu, iekšējo neusticību, nespēju, teiksim, koncentrēties uz ārējiem mērķiem, pamatos mēģinot savstarpēji cīnīties turpat uz vietas un tādā veidā padarot mūs vājākus. Ja. Reizēm, protams, ir mērķi ievēlēt specifisku politisku spēku, specifisku personu, bet tas jau ir, kā manuprāt, bieži vien sekundārs mērķis. Primārs ir tas haoss, ko var radīt ar šādu veidu soļiem. Un, nu, skatoties, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas un Eiropas parlaments, nu, sāk tomēr iegūt kaut kādu lomu Eiropas politikā, nu, tur mēs redzam kaut kādas, nu, pamatsoļas. Kaut gan, protams, ja mēs runājam par šo gadu, tad novembra vēlēšanas noteikti būs daudz lielāka aktualitāte šajā ziņā. Pastoties uz to, kāds noteikti šeit, es ceru, ka jums arī varbūt vakar vakarā bija laiks palūkoties Latvijas televīzijas ēterā kandidātu debates, vai tur gadījumā arī nebija saskatāmi kādi tādi Krievijas narratīvam vairāk rakstīgi vēstījumi? Nu, bija, protams. Šajā ziņā, nu jā, nu, tas ir tas sarežģītais mirklis, kurā novilkt to robežu, kur cilvēki izsaka personīgos politiskos uzskats un viedokļus, un kurā mirklī viņi to dara tāpēc, ka viņiem ir nu, kā mēs redzējām, piemēram, Ždanovs gadījumā, kontakti un kaut kāds atbalsts no specifiskiem dienestiem Krievijas pusē. Bet, nu, tas jau, protams, vairāk ir mūsu pašu dienestu darbs noteikt šīs korelācijas. Bet viens ir skaidrs, viens ir politiskie uzskati, bet mirklī, kā cilvēki atbalsta genocīdu un kara noziegums, nu, tur jāvelk strīpa un tad tur jāiet un jābūt attiecīgām sekām. Varbūt arī tev vakar izskanēja kādas dažas frāzes, kur būtu vērts arī dienestiem atbildīgiem. To es atstāšu viņus, jā, lai viņi vērtēs, neesi jurists, tā kā, lai viņi skatās. Jā, bet no sabiedrības, vienotības vai šķelšanas viedokļa? Ne, nu, ko varam teikt? Šeit tā debata, protams, atainoja to, ko mēs redzam sabiedrībā, jo nu, šie cilvēki to tā neteikt, ja viņi necerētu, ka uz tā rēķina viņiem būs kāds atbalstītāja loks. Un kā mēs zinām, arī socioloģiskās aptaujas, atvainojot, nu, demonstrēja, ka ir kaut kāds procents Latvijas sabiedrības, kas diezgan skaidri atbalsta Krieviju un Krievijas rīcību Ukrainā. Ja, un, tad ir, protams, tā sabiedrības daļa, kas iestājas par mieru,
Un šajā ziņā, es domāju, iekavās pēdiņās, jo miers nenozīmētu tiešām mieru, bet pamieru, lai varētu atkal atsākt kaut kad izdevīgākā mirklī karu. Un nu, šī te debata savā ziņā atainoja to, ka šie te uzskati Latvijas sabiedrībā jau nav nekur pazuduši. Viņi varbūt nav pamatu uzskati un ar tādiem nekad neuzvarēs vēlēšanās. Ja? Bet nu, varbūt tos 5% var pārvarēt, it īpaši, ja pietiekami maz cilvēku atnāk uz vēlēšanām. Tāpēc mans aicinājums būtu pamatā, neskatoties to, ka varbūt sestdienā ir kaut kas cits darāms, tomēr aiziet uz to vēlēšanu iecirkni un nobalsot. Vai tas arī varētu būt viens no Krievijas vēstījumiem un mēģinājumiem manipulēt proti vilkt uz leju šo dalībnieku skaitu vēlēšanās? Nu, tas būtu viņu loģiskās interesēs, jo, kā jau es teicu, jo mazāk cilvēku piedalās vēlēšanās, jo lielāka iespēja šādiem te šķietami marģināliem grupējumiem iegūt kaut kādu vai vietu, vai arī nu, kaut kādu atzīstamu pozīciju, nu, kas tad dod viņiem iespēju, teiksim, varbūt vairāk uz citām vēlēšanām tad, nu, izplēst savus spārnus un ietekmi mēģināt palielināt. Tāpēc es domāju, svarīgi tiešām iet vēlēt, lai arī varbūt cilvēki saka, ka nav par ko izvēlēties. Nu, mēs esam visi pieauguši cilvēki, tāpēc mums jāpieņem nopietnu lēmumu un nevienmēr nu, var pateikt, jā, man ir ideāls kandidāts jāiet un tomēr jāizdars tās izvēles. Par priekšvēlēšanu laiku vēl runājot, pavasarī knap pauda bažas, ka dezinformācijas izplatīšanai varētu tikt izmantot arī mākslīgā intelekta rīki. Vai esat fiksējuši kādu šādus gadījumus? Latvijā šobrīd ne, bet nu, citās vēlēšanās tas ir diezgan arvien plašāk izmantots. Kur jāsaprot, ka daudzi no šiem mākslīgajiem intelekta rīkiem principā tiek izmantoti, nu, teiksim tā, satīras, humora un citu, tā teikt, informācijas radīšanai par vēlēšanām, ko pats pa sev nevar uzskatīt par ļaunprātīgu rīcību, ja, bet nu, ir gadījumi pietiekam arī tādi, kur šo izmanto nu, kā tādu ietekmēšanas instrumentu. Slovākijas vēlēšanas bija tādas redzamākais tajā pēdējā dienā, kad izplatījās viltus balss viens politiķis runā ar žurnālistu par to, kā viņu vēlēšanas, tā teiksim tā, manipulēs savā starpā. Un tad nu, ar viņu balsīm un izplatījās Facebookā virknē sociālos tīklos. Nu, tas ir tas, ko mēs uzskatām par ļaunprātīgu, un tā problēma ir, ka gan balsi, gan video arvien pārliecinošāk var radīt, nu, piemēram, šo pašu visu kontekstu, nu, var uzražot, nu, pilnīgi citu saturu mums savstarpēji runājot. Jā, tad droši vien arī jūs spiedīsiet šajā te savā dialogu konferencē. Vēl viens jautājums, ko noteikti arī skatīsiet, gaidāmais Ukrainas miera samits Šveicē. Starp citu, jā, par strateģiskiem vēstījumiem runājot, kāds tas būs tāds strateģisks vēstījums, ja tiešām ASV prezidents Joe Biden šajā pasākumā nepiedalīsies? Vai tā būs tāda, kā diplomātiska uzvara Krievijai? Nu, protams, mēs redzam, ka Ukraina un Ukrainas prezidents Zelenskis ir ļoti, nu, teiksim tā, lielas sava laika investīcijas ielicis, lai šis pasākums notiktu un viņš būtu veiksmīgs. Protams, pamata uzsvars ir, lai ne tikai Rietumu valsts, bet arī, nu, teiksim, kā mēs saucam globālajā dienvidi, jeb citas pasaules valsts piedalītos. Jā, nu, būtu svarīgi, protams, ka ASV prezidents tur ir, bet, nu, kā mēs zinām, viņiem pašiem savu priekšvēlēšanas kampaņu. Es pieņemu, ka vesela virkna lēmumu pieņemšana vada šī loģika. Vēl kāds jautājums par NATO aizsardzības spējām. Noteikti pamanījāt, ir Business Insider, Financial Times mājā ziņoja, ka NATO rīcībā ir mazākā 5% no nepieciešamās pretgaisa aizsardzības tieši austrumu robežas aizsardzībai. Tas atbilst patiesībai, un ja jā, vai tur nav pamats bažīties? Nē, nu, ziniet, tur jābūt diezgan labam NATO aizsardzības plānošanas ekspertam. Tātad ir divi veidi spēki, pa kuriem mēs runājam. Viena ir tie spēki, kas ir deklarēti priekš NATO izmantošanai. Ja? Un ja, teiksim, Eiropas valstīm tas ir lielākā daļa spēka, tad ASV tas ir diezgan mazs spēku procents. Ja? Un ja mēs rēķinam no šiem, tad tur tā aina varbūt nav tik teicama. Bet vienlaicīgi virknēja valsts, tai skaitā pamatā ASV, daudz, daudz lielāki spēki, kur vienkārši nav deklarēti. Bet krīzes gadījumā mēs varam pieņemt vismaz daļu no tiem, būtu pieejami. Tātad tas reālais
reālā bilde ir krietni labāka. Bet vēl nedaudz pieskarsimies arī notiekošajiem Gruzijā, kur saskaras divi pasaules redzējumi, padomiskais un demokrātiskais. Kā jūsuprāt attīstīsies notikumu secība? Nu, jāsaka, ir Gruzija pēdējos 5 gados, teikšu tā, ir diezgan skumšs tas, kura mēs redzam līdz šim ļoti kolorīta demokrātija, arvien vairāk un vairāk virzās autoritārisma virzienā. Un es pat neteiktu, ka padomisma, bet tāda Krievijas veidā operēt valsti. Un es domāju, ka saspringums būs, oktobrī būs vēlēšanas. Nu, cerēsim, ka Gruzijas tauta nepieļaus manipulāciju ar sevi, bet mēs skatīsimies. Situācija, diemžēl, kā jau es teicu, nav priecīga.